Auto vadītāji, dāmas un kungi, man ir tas gods jūsu uzmanībai piedāvāt divus vienādas nozīmes izstrādājumus. Šie te abi, jeb šīs te abas, ir atkritumu tvērtnes, jeb latviešu valodā vairāk pazīstams kā miskastes. Šie izstrādājumi ir priekš tā, lai tajos mēs ievietotu savus sadzīves atkritumus, savus saražotos sadzīves atkritumus. Tos tur saliek, tad tos vai nu aizsien maisu vai šo te aizved uz vēl lielāku automobīlu un izved. Vārdu sakot, šie te rūpējās par to, lai mēs dzīvotu sakoptā vidē. Visticamāk, daudzi no jums, cienījamie autovadītāji, šādus izstrādājumus nav redzējuši un nezin, ka dabā tādi eksistē. Nu, vismaz tie, kas pie krustojuma luksafora sarkanās gaismas atver logu, izmet ārā cigareša gālus, saņurcītas cigareša paciņas vai pat sviesmaižas kaut kādi iesaiņojumi. Tie, kas braucot pa ceļu, met ārā tukšās pudeles, iepakojumus, iesaiņojumu, maisiņus, visu nevajadzīgo, vārdu sakot, visu, kas traucē dzīvot. Nu, visticamāk, arī tie par šādiem priekšmetiem neko dzirdējuši nav. Tad nu lieciet aiz auss. Ja jums ir kaut kas, kas jāizmet ārā, tad ārā noteikti nav par automašīnas logu, bet šādos te izstrādājumos. Jo ticiet man, uz šosejas, piemēram, Brocēni Liepāji, nu neviens ar tačku vai dārza ratiņiem atkritumus nav braucis un izmētājis nav. Tātad tiesam mēs autovadītāji. Nebūsim ruk, skatīsimies tagad raidījumu Autodroms, uzzināsim daudz noderīgas lietas un tad jau redzēs, kas būs tālāk. Elektroautomobīlis manā izpratnē līdz šim bija tāda diezgan liela greznuma lieta, kuru var atļauties tikai tie, kam ir daudz naudas, jo pirmkārt jau pats auto ir lielāks nekā visi pārējie. Otrkārt, nu ģimenei prasās tomēr vēl viens auto, ar kuru var aizbraukt tur, kur vajag, nevis tur, kur tiek. Jā, konkrēti par šo, tad mēs braucam ar Eiropā visvairāk pirktu elektrisko automobīlu, ja proti Renault Zoe. Dāmas un kungi, te nu tas ir. Mēs tā kā labi zinām, ka elektrisko automobīļu augšgalā, proti, Tesla ir divi bagāžnieki. Viens ir pakaļgalā, viens ir priekšgalā. Te, kur mēs esam iesprauduši purngalā štepseli, labi pameklējot slēdzi, ar kuru var dabūt vaļā haubi, mēs ieraugam praktiski jau ļoti daudz ko. Te pat ir kaut kāds plasmasas gabals, kam ir uzrakstīts Renault virsū, tā kā, nu, viss tā kā pienākās. Te ir laikam bremžu šķidrums, te ir apskalojamais šķidrums. Kam tas ir, nezinu, apkurējais šķidrums. Nu, viss pārējais tur ir kaut kāda transformatora būda un elektromotora, kuras nu gan tā neredz no augšas, tie tur ir mazliet dziļāk. Esam noripojuši 128 km un mūsu elektrības krājumi no 99% bija nokritušies līdz 55%. Piespraudāmies un gaidām, kas mums cits atliek. Mēs esam 25 minūtes šobrīd šeit un ielādējuši 9 kilovatstundas. Tātad daudz vai maz to var uzzināt, ka iekāp iekšā. Tad panelī parādās, ka mēs esam ielādējuši apmēram 12%. Un nu mēs varam nobraukt 215 km. Nu, kādu gabalu kaut tiksim. Ja tu esi pilsētnieks un faktiski dienā vairāk pa kaut kādiem, nu, 40 km nenobrauc, tad principā tāda stāvēšana pie Kauna stabas sanāk labi reizi nedēļā. Nu, ja sadomā kaut kur pie draugiem vēl aizšaut, nu, tad varbūt vairāk. Tā kā nav nemaz tik traki, nekad nesaki nekad, un kas zinu, varbūt kādreiz arī es ar sajūsmu skriešu pirmais pieteikties elektroautomobīlim. Jārēķinās ar to, ka elektroautomobīlī grib, negrib līdzi, bagāžniekā jāvadā ir vadu žūksņi. Patiesībā viņiem ir jābūt diviem šajā testa modelī. Nu, vienam no tiem vadiem kaut kur pieaugušas kājas nav, bet īsti arī nevajag. Tas ir tieši tas vads, ar kuru varētu uzlādēties no mājas rozetes.
Tam vajadzētu kaut kādas stundas, nu, 9, 10, varbūt visas 12, tā, lai nu, daudz maz tiktu pie elektrības, lai varētu atkal kaut kur doties ceļā. Nu, kāpēc ne, ja tu dzīvo privātu mājā no 6. stāva loga kaut kur Maskavas ielas rajonā, diez vai pagarinātāja vilksts? Atšķirībā no daža laba cita elektriskā automobīļa Renault Zoe diezgan vērā ņemams transporta līdzeklis, jo ražotājs ir paredzējis, kā ar vienu pilnu uzlādi var nobraukt 400 km, jeb 399 km. Tad, kad mēs šajā auto iekāpām un viņš bija ar pilnu uzlādi, viņš rādīja, ka ir 99% un mēs varam nobraukt 375 km. Tagad esam 40 minūtes cītīgi pie Kauna staba stāvējuši, un nu mēs varam nobraukt atkal 276 km, un rādās, ka tie ir 85%. Nu, tā tad mūsu nākamais gala mērķis ir apmēram kaut kādi 90 km, un ar to jau tad viss būs labi. Pats par sevi Renault Zoe ir mazās klases automobilītis, kurš ir ļoti ērts pilsētas vajadzībām. Nē, arī piepilsētā nav nekāda vaina. Brauc viņš ātri un starp citu piesargieties visi tie ar kūpošajiem lielajiem 3-litrīgajiem motoriem. Ar šo te tik un tā būs laimīgais autovadītājs, uzvarētājs, krustojums sacensībās, jo pātrinājums ir vienkārši vau. Nu, pēc tam, protams, nu, kā sanāk. Kas vēl ir ļoti interesants, tad pirmo reizi mūžā, jo viss pārējie braucieni ar elektroautomobīļiem nu, nesanāca pilsētā, tad pirmo reizi varēja tā no sirds pabraukt par sabiedriskā transporta joslām, justies kā baltais cilvēks, beigās nolikt autos stāvietā un stāvēt blakus, un tā īsti nekur iet nevajadzēja, bet maksāt arī nevajag. Ceļojums var droši sākties, un mēs kopā ar Aigaru Dergaču, kurš ir Radex tirdzniecības vadītājs, dosimies skatīties uz pirmo iekārtu, kas atrodas šeit, CP servisā, un kur tad sākās auto, remonta, darbi, tad, ja tie ir nepieciešami virsbūvēji. Tad joprojām ciemojamies CP servisā, kopīgi realizētāja projektā Radexu. Atrodamies pirmajā remonta zonā. Tad šī ir tā demontāža zona, kur mūsu demonstratīvi ir uzcelts uz pacēlāja viens no remonta auto. Tad tas tiek darīts uz šāda te iebūvēta grīdā pacēlāja, kurš ir precīzi līdz ar grīdu nolaistā pozīcija. Līdz ar to viņš absolūti netraucē pārvietot automašīnu pa remonta zonu kā tādu. Tad šis pacēlājs aprīkots ar automātiski izbīdāvām pacelšanas ķepām vai rokām, tad nav meistaram jālien apakšā, ar rokām viņas jāizbīda. Vienkārši nospiedot poziņu, tas viss automātiski iznāk ārā. Tad jaucot mašīnu tad demontāžu procesā, meistaram ir daudz vieglāk to darīt. Tad viņam nav, kā saka, saliektu muguru jādarbojās, viņš pacel to mašīnu tik augstu, cik viņam būtu ērti to darīt. Mašīna stāv stabilu stāv pacēlē, tad viss process notiek daudz ērtāk un arī ātrāk. Tad pacēlājs darbojās uz saspiestā gaisa, kas principā nu, nav plaši pielietots tirgu šis te darba mehānisms, bet princips ir tas pats, tad nav hidrosūknis, bet hidrosūkņu vietā, kas viņu darbinējis elektromotors, bet saspiestais gaiss. Ja, tad viņš pat arī darbojās nedaudz klusāk un diezgan precīzi. Tad šeit mašīna tiek demontēta, viss tiek izdarīts pirms nākamā posma, kad mašīna pārējiet uz virtbūves remontu, tad ģeometrijas stendu, metāla apstrādu un tā tālāk. Pašam lifta celtspēja ir 3 tonnas, tas ir tā garantētā celtspēja. Protams, arī uzcels 3,5, bet, nu, kā mēs zinām, Eiropas direktīvas prasa diezgan precīzus skaitli, un tas viss tiek testēts. Tad 3 tonnas, droši, tas nozīmē pat arī salīdzinoši smagi džipiņi, tiks viegli pacelt uz šī pacēlāja. Tad ne tikai demontāža, bet arī tā saucamā montāža, tad atpakaļ detaļu likšana. Arī var tik izmantot šis te pacēlājs, lai vieglāk to būtu darīt. Ja? Nu, īsti nekādu ritošo daļu remontu šeit darīt to nedrīkst. Ja? Principā atrasties zem pacēlāja paceltā brīdī nu, īsti nav ļauts. Protams, ir šīs te drošības mehānismi, kas nodrošina to, ka pie kaut kādas avārijas mašīna nekritīs zemē, bet nu, nekāds
ritošās daļas remonts nu, īsti nedrīkst būt veikts. Nu, principā šī pacēlē var palikt tikai pats rāmis, visu pārējo bez mazuma varam nocelt nost. Ja, tā kā, nu. Un, ja es pareizi atceros, tad tā celtspēja viņam bija diezgan augsta īstenībā līdz šitātei te pozīcijai, tas viss to autiņu varēja uzcelt augšā. Tad arī pat vienkārši riepas nomainīt tādu pacēlāju būs vieglāk nekā vienkārši ar klasisko donkratu. Tad visa darbība šo pacēlāju notiek ar divu pulšu palīdzību. Šī galvenā pulca, ar ko mēs paceļam un nolaižam, savukārt šī kastīte pie sienas, ir šī automātisko roku padošana. Ja, tad viena podziņa ir iekšā, otra podziņa ir ārā. Visa pacelšana notiek vienkārši spiežam podziņu, pats lifts notiekās uz augšu. Ja, tad auto tiek celt uz augšu. Savukārt, lai laist lejā, ir šī drošības poga, kas atbrīvo drošības peku. Un tad mašīna var laist lejā. Ja, tad viss notiek klusu. Ja, tad līdz tam 3 tonnām mēs droši to visu to cilājam, kā mums to visu lapatīk. Tad visi sūkņi atrodās mums smuki noslēpti kastītēs, tas absolūti netraucē un vizuāli smuki noformēts. Viņi ir ļoti minimāli, kā es teicu, šī darbināšana hidrosūkņi notiek ar pneumatiskā motora darbības palīdzību. Līdz ar to viņš daudz mazāks, ir principā viņš nu, tad divu kuloku lielumā. Ja šis te skapis tas attiecās uz ģeometrijas stendu, šeit jau klasiskais elektromotors, hidrosūknis, tas viss ir liels un kā saka, aizņem daudz vietas. Šeit tas viss daudz mazāk, īstenībā tā kaste, zem viņas tas pats vadības bloks ir tikai neliela tāda melna kastīte, tas ir viss. Tad šeit darbus mēs esam pabeiguši, auto ir pilnībā izdarīts viss lietas, kas ir paredzēts, izjauks, veiks arī tas momenta remonts, kas ir vajadzīgs. Esam gatavi doties tālāk uz nākamo remonta zonu, bet tas jau nākamajā raidījumā. Angļu karoks te virsū ir pazīstams zīmos, te virsū ir, vēl tur ir uzrakstīts, ka tas ir nano, ko gan cilvēkam vairāk vajag. Nu, ja nu vēl vienīgi tāds nieks, kā uzzināt, kas tas ir un prieš kam tas ir vajadzīgs. To mēs varam uzzināt autoduals veiklā, kur mēs arī esam, starp citu esam tajā jaunajā mežciemā. Jā. Protams, ka mēs runājam ar Edgaru Zaķi un, nu jā, un mums ir šī teikta. Interesantā lieta, kas tie īpaši kaistumi kopšanas līdzekļiem? Pareizi jau tu teici, tad tie ir kosmetikas līdzekļi. Līdz gandrīz uzminēju. Bet gan ne cilvēkam, bet automašīnai. Mm-hmm. Nu jā, lūk, un ko mēs ar tiem līdzekļiem varam iesākt. Nu, mašīnām ir ļoti bieži tāda problēma, ka tur rodās visādas švīkas. Rodās, gan apzināti, gan netika apzināti. Jā, gan no kokiem, gan no zariem, gan no vēl viskaut kā, gan vispār... no nagiem. Jā, no nagiem. Varbūt arī no naglām, jā, nezinu. Lūk, tad ir kaut kādi līdzekļi, ko var mēģināt šo problēmu risināt. Jā, mm-hmm. un kosmētiski novērst mm-hmm. pašu spēkiem. Kā tas notiek? Kā tas notiek? Tik mazu tūbiņu uz... Uz visu mašīnu, droši vien, ka tur nesanāks te vairāk. Tad bet visu mašīnu jau nebūs vienāši skrāvās. Nu, tur jau tā lieta, jā. Pa galam. Tātad tās tūbiņas, tā dūtlis scratcher movers, jā. Viņi ir pigmentēti. Jā. Tātad jāizvēlās ir pareizais tonis, jā, atbilstoši mašīnai. Ja to toni nevaram atrast konkrētajās tūbiņās, tad ir bezkrāsainais, kas derēs tā kā visiem pārējiem, mm-hmm. kas nav tā kā konkrēto krāsu jāpieejam. Nu, bet Ferrari sarkanais ir, ko tu vairāk vajag? Nu, jā, katrā ziņā tie toņi ir, tā gama nav tikai, nu, ja tas ir melns, viņš nav tikai melns, tad ir tumšs palēks, jā. Tepat ir sazīmēts, jā. Tas cik nu, tālu. Nu, mēram, tā amplitūda ir diezgan plaša. Lūk, nu jā, un tādien ar šo līdzekli, ko mēs iegūstam, mēs varam mēģināt izpulēt ārā šīs te švīkas. Jā. Tad viņš... pulē, tātad ņem nost, viņš abrazīvs. Mhm. Jā, un pireiz viņš arī tātad atsvaidzina krāsu, tad klāt ir pigments. Ā, tā kā jā. Tur apakšā nepaliks kaut kas tāds. Nē, bet atkarībā cik... Nē, nu jā, ja ir jau līdz grunti. Jā, tātad tas ir pašam tā kā jākontrolē, cik stipri spiest,
cik intensīvi to vietu pulēt, jā, un katrā ziņā izlasot instrukciju, tur viss ir ļoti tā, nu, skaidri aprakstīts, kādā veidā to vajadzētu veikt. Nu jā, un tad ir cerība, ka mēs tās švīkas dabonam ārā. Ja? Tur vajag kaut kādus speciālos instrumentus, vai to mēs varam izdarīt tā kā ar kaut ko? Neko speciāli nevajag. Vajag tādas lupatiņas, kas nepūkojās. Jā. Ja, mūsdienās ir pieejams arī speciāls pulējumās lupatiņas. Mm-hmm. Un jau klasika, kas ir, tas ir mikrošķiedras ja, lupatiņas. Tā ir gan lupatiņas veidā, gan tāds, tā kā... Nu, šitas baigārts ir. Jau tāds pulē, nu, tā kā pulējamais jā. Diskiņš, jā. Un tad ar šiem te to visu arī daram, jā. Tātad tikai un vienīgi roku spēks nekas tāds? Jā, nu, kaut kāda palīga līdzekļa, es domāju, ka īpaši vajadzīgi nav. Protams, ja tādi ir pieejami, tad tos var izmantot. Tad ir pulējamās ripas jāņem talkā, jā. Tam līdzīgi, bet nu, ar tiem ir vēl vieglāk pārcensties, ja, ja tu ja to dari neprofesionāls. Un ko tu ar zīmogu gribi zīmēt? Zīmulīte ir tā, ka tā tad, kā es teicu, tad tā švīkas mēdz būt dažādas. Un to švīkas tā kā dziļumu vai to švīkas veido, kuru var mēģināt izpulēt ar šo, var ļoti vienkārši pārbaudīt. Tā tad, ja mēs ar nagu braucot pāri šo švīku jūtam, aizskaram, tad šis vairs nepalīdz. Skaidrs. Ja. Tad ir jāņem talkā, jau ir šāds zīmulīts. Mm-hmm. Šīs švīki, kur ir dziļāki, ja, vai tur jau ir līdz gruntī jau cauri, ja, varbūt jau, vai lakai nost līdz krāsē, vai varbūt pat līdz tajai pašai gruntī jāaizgājas jau. Tad līdz gruntī tad droši vien labāk jau būtu ņemt jau kaut kādu piekrāsējumu zīmulīti, ja, bet ja lakai tikai nosista ja, vai noskrāpēta, tad var ņemt talkā šādu zīmulīti, kurš šo te švīkas vietu aizpilda. Ā, viņš tā kā aizliec iet uz švīciņu. Aizliec iet, jā, uztais šo virsmu ludu, nu, un tad jau tālāk var turpināt. Braucu par Hanzas ielu Rīgā un domāju, interesanti, kad beidzot šo te pārdēvēs par Kronu avēniju vai būvāri. Bet to droši vien zinās stāstīt pats Raivis, kurš vairāk vai mazāk kontrolē šo ielu. Tā kā, jā, nu neesi jau nu tik kautrīgs. Kur ir Krona, tur viss notiek. Klau, jautājums ir man pavisam vienkārši. Pirms pāris dienām man draugs, kurš ir apstrādājies Hanzas ielā pret Rūsu, uzdevu tādu jautājumu tagad, kad nākošreiz, pēc gada, diviem, trim vai... Nu, es teicu, ka pēc gada es apmēram plus mīnus, tā kā pareizi pateicu. Pareizi, jā, jo Kanāda iesaka darīt to reiz gadā, apstrādāt automašīnu, ja, pilnu apstrādi. Taču mēs esam novērojuši dažām automašīnām, kas, tiksim, nu, tādas divgadīgas, trīsgadīgas, līdz piecgadīgas, atkarībā, protams, kāds ražotājs, ja. Japāņu automašīnām noteikti katru gadu to vajadzētu darīt, tāpēc, kad metāls un krāsojums ir uz to ļoti spēcīgi ekonomēts, un viņš ir, nu, jūs uz taustu var paklaut. Jā, tas gan nenozīmē, ka auto ir sliktāks, vienkārši viņam jāpievērš lielāku uzmanību. Tieši tā, absolūti auto nav sliktāks. Taču virsbūva ir, nu, tā, teiksim, vājāk pret rūs, jā. Nu, to tad vajadzētu katru gadu, bet mēs tam katru mašīnu izvērtējam individuāli, un mēs pat klientiem sakam, ka ar šo mašīnu jūs varat atgriezties pie mums pēc diviem gadiem. Uh-huh. Ko mēs noteikti iesakam? Apakšu gan taisīt katru gadu. Ja? Tad nevis durvis sliekšņas, tas atkarībā no situācijas. Uh-huh. Ja tas ir desmitgadīgs auto, nu, katru gadu. Ja tas ir, nu, mazlietots, nu, protams, varam izlaist, jo krauns jau nav jau jēga, viņi tur piepūst, sapūst, ka viņš tur tā kārā pa visiem mentājiem. Latvijā mazlietots automobīls ir tāds 13-gadīgs, normas vidēji 13-gadīgs mazlietots automobīls. Tā kā tur jau nu katru gadu. A biežāk tad ir tad, kad nu, grīdas vairāk nav. Tad, nu. Arī mums ir tādi klienti, jā, nu, kā sižetā var redzēt Audi, ja, kurš ir nu, stipri vecs, jau gribētu teikt, youngtimers, jā, jau. Jā, tas ir tāds op-ups. Jā, nu tur ir vienos caurumos, bet tur, kur ir ļoti spēcīgi rūsējuši virsmu,
tur ļoti daudz rūsas, kur automašīna veca. Ja. Tur mēs iesakam nu, pat reizi gadā, divreiz gadā atkārtot to. Ja jūs, teiksim, uztaisiet šogad pavasarī, jūs uztaisiet atkal rudenī. Kāpēc? Tāpēc, kad krauns, krauna T40, viņš sūcās cauri korozijai līdz metālu, viņam vajag izsūkties. Un tā pirmā daļa, nu, reāli sasūcās paliek tajā rūsā. Viņš, tā kā švāmē. Ja, tā kā švāmē, jā. Viņš var pat, nu, līdz galam netikt līdz tam metālam, jā. Bet tas nenozīmē, ka tā apstrāde nestrādā. Tāpēc viņu vajag piesūcināt, nu, tad ir ideāli, tad ir ideāli. Bet tas ir tie ļoti reti eksemplāri, un tas nav tik bieži, ja, un pārsvarā ir reizi gadā. Un tad nu, tā kā pirms piespiež, tad tek krauns ārā no rūsas. Aptuveni, jā, aptuveni. Nu, lielākā daļa tā rūsa atkrīt nost vienkārši, viņš atmiekšķē. Un... Mēs ar Aivu esam nevienu reizi vien runājuši par to, ka ja ir tā, ka tā rūsa ir vairāk nekā nerūsa, tad ir laikam pirms tam vērts tomēr aizbraukt pie metinātāja un tad braukt. Viennozīmīgi, jo nu, krauns neaudzē metālu. Ja? Viņš pasargā to metālu no rūsas, kas jums ir. To stāvokli, kādā stāvoklī ir automašīna, to viņš sargā, saglabā. Mēs metālu klāt neaudzējam. Laikam tas ir viens no iemesliem, kāpēc mēs arī bieži iesakām to darīt nopērkot automobīli. Tieši nu, tā, pat, ja tas ir gandrīz vai galīgi jauns, sliktāk nebūs noteikti. Mums ļoti daudz klientu, kas jaunas automašīnas vai pavisam tur gadīgi, vai pavisam jaunas automašīnas uzreiz to dar, tas ir super, tas ir ļoti apsveicami. Arī kaut vai pēc tādu faktu, kad viņi pēc nu, 4, 5, 6 gadiem to automašīnu tirgos. Viņi pārdos principā kā jauni. Nu jā, un ja es pareizi atceros, tad pat daži labs auto tirgotājs iesaka to darīt. Viennozīmīgi, jā. Man liekas, jā. Sadarbojās ar Mēs jums. Sadarbojamies ar dīleriem daudziem, protams, jā. Lūk, tā. Ko es gribēju pieminēt, kad, nu, to vajadzētu darīt tagad, jo daudz cilvēku gaida to ziemu un to rindu, un arī, mums ir liels rindas arī, jā, un gaida ziemu, ieraugot pirmo sāles kaisāmo mašīnu uz ceļa, jā, un tad, tad fiks jārasina šī problēma, jā, apstrādā auto. Nē, ziemā nekas nerūsē. Nav starpība vai mīnus 1 vai mīnus 15 vai 10. Tur viss stāv. Automašīna rūsē tagad, kad ir temperatūras maiņas, pa dienu ļoti karsts, naktī ir vēsāks. Pa ziemas atzītā sāles automašīnas apakšā tagad ļoti efektīvi siltumā dara savu hrak-hrak darbu. Uh-huh. Automašīna korodē tieši tagad. Un te 40 ir vislabākajā apstākļa, kad ir silts. Jo viņš ir molekulāri aktīvs produkts, tad, ja mēs apstrādājam automašīnu durvju sliekšņus un tā doma mums ir nokļūt tur, kur visur ir mitrums, un reāli fiziski to nu, ir nereāli izdarīt. Tad T40, viņš, pat cik viņš molekulāri aktīvs produkts, viņš salīdīs. Viņš līdīs uz priekšējā siltajā laikā. Tu viņu uzpūti šajā galda stūrī, un viņš pēc stundas būs jau tur. Ja tas ir metāla galds, tad jā. Pēc stundas, ne, pēc pāris dienām viņš būs tur. Kamēr jūs šīs 24 minūtes skatījāties raidījumu Autodroms un klusībā pie sevis pārdomājāt savu uzvedību un apņemšanos vairāk ar atkritumiem nemētāties, tīkmēr es te sēžu un gaidu, kad beidzot kāds uzklās galdiņu. Laikam vēl būs ilgi jāgaida, piknikā parasti tā ir, ka ja pašam nekā nav līdz, tad neviens arī neko nedos. Nedos arī informāciju vienkārši gluži tāpat, ja jūs neieslēgsiet televizoru un neskatīsieties mūs arī nākamajā nedēļā. Pēc 7 dienām tepat RTV kanālā raidījumā Autodroms, kur runāsim jau par daudz un dažādām ar un ap auto saistītām lietām. Nu, līdzīgi kā tas bija šoreiz, vismaz tagad mēs visi zinām, kas ir sajūgs, mēs zinām, kā top virsbūju remonts, mēs zinām, kā jākop savus automobīlis, kā tas jāmazgā. Šo to par auto ķīmiju, nu, vārdu sakot, viss kā jau vienmēr. Man ir pat tiešām liels prieks katru nedēļu pavadīt ar jums kopā šīs te burvīgās 24 minūtes, un es ļoti ceru, ka uz nākamo redzījumu jūs pasauksiet pie televizora arī draugus, radus un kaimiņus. Kopā taču kā vienmēr ir jautrāk un interesantāk. Bet nu tagad gan atvadu vārdi, tagad gan kārtējo reizi man jānovēl jums droša nedēļa, lai tie būtu vienalgā lieti, sniegi, vēji, saule. Tik un tā esam piesardzīgi, sargājam paši sevi, lai mēs varētu atkal ar jums tikties. Drošībā, pie dzīvības un labas veselības. Ātā!